Kopīga Eiropas dienas atzīmēšana 150 Latvijas skolās notika pirmo reizi, taču idejas iniciatori ārlietu ministrija, Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā un Eiropas parlamenta informācijas birojas plāno, ka tā varētu kļūt par nozīmīgu ikgadēju tradīciju. Liepājas Puškina otrās vidusskolas vadība uzskata, ka skolas iesaistīšanās Eiropas dienas aktivitātēs ir likumsakarīga. Tad, kad mūsu valsts iestājās Eiropas Savienībā, mēs šeit arī šo koku dekorējām, jā, uzvilkām Eiropas Savienības karogu. Un faktiski, kā jau jūs pareizi teicāt, tas jau ir ikdienas darbs, jo tā jau nav tāda akcija. Tas ir ikdienas darbs, kurš ar svētku brīdi, mācību gadu noslēgumā arī parāda paveikto mācību gadu laikā. Un droši vien, kā aktīva skola, turpināsim arī saviem bērniem rādīt skatu uz Eiropu. Šodien Liepājas otrās vidusskolas skolēniem vairākos mācību priekšmetos bija iekļauta Eiropas tēma. Mazākie latviešu valodas stundā no flīzītēm salika uzrakstu Eiropas Savienība. Savukārt lielākiem skolēniem vēstures stunda šodien bija kā Viktorīna, kuras laikā viņi pārbaudīja savas zināšanas par Eiropas Savienību. Jāpiebilst, ka mācību programmā liela daļa jautājumu nav iekļauti. 12. Klasē noteikti pieskarsimies pie starptautiskajām organizācijām, un tad mēs tad arī runāsim par Eiropas Savienību, par NATO, par ANO. 11. Klasē nē, nav mums bijusi saskara ar to, bet skolēna šī erudīcija, es domāju, ka viņa attaisno to. Es tos jautājumus pirms tam nebija zinājis, es vienkārši tās atbildes pats no galas jau zināju, vienkārši kaut kur lasīts bija, kaut kur dzirdēts. Tā kā Latvija jau vairākus gadus ir Eiropas Savienības dalība valsts, šo pasākumu mērķis, protams, ir arī raisīt skolēnos interesi par Savienībā notiekošo un likt apjaust savas un Latvijas iespējas. Latvija ir arī Eiropas Savienība un mums būs eiro, un tāpēc tas baigs svētks mums. Vajag domāt par to un vairāk zināt par Eiropas Savienību. Atgādinot par Eiropas dienas vēsturi, jāmin fakts, ka 1950. Gada 9. Maijā Parīzē Francijas ārlietu ministrs Roberts Šumans, apzinoties Trešā pasaules kara draudus, presē nolasīja deklarāciju, kurā Eiropas valstis tika aicināts apvienot savu ogļu un tērauda ražošanu, tādējādi ieliekot pirmo pamatakmeni Eiropas Savienības izveidē. Ines Ķester, Rolands Vilcāns, TV Kurzeme. Demokrātijas